Šodien ir interesanta vēsa gaisotne un ļoti jaudīgas sacensības jaunā trasē, dažādos ledus šķēršļos. Personīgi droni, kāpēc es izvēlos, ir tas adrenalīns. Tas pirms starta adrenalīns ir tiešām, kas dod man to uguni pielīties. Šis ir tāds sporta veids, kas ir aizrauj jebkuru, jo tas ir tehnisks, kuru tu iemācies daudz tehniskas lietas, lodēt, elektroniku un vispār mehāniku. Tas ir tiešām ir tā vērts azarts.